Re, viss ēters ir te! Ja mēs jau runājam, ka aizvadītajās brīvdienās dažviet Latvijā ne tikai lija, bet bija arī krusa un rībēja pērkons. Taču šodien lietu vietā nomainīs slapšs sniegs. Bet ko nesīs turpmākā nedēļa, to uzzināsim no kolēģa Toma Briča, kurš mums pievienojas tiešraidē. Labrīt! Labrīt, Tom! Labrīt, kolēģi! Labrīt! Mēs sāksim droši vien uzreiz ar svarīgāko jautājumu, ņemot vērā, ka mums laika vairs nav daudz līdz raidījuma beigām. Par sniegu, protams, tas būs, jo gana daudz, domā, ir vēl tādu cilvēku, kuri savām automašīnām nav nomainījuši riepas. Vai ir jārēķinās ar sarežģītiem braukšanas apstākļiem un kurš ir pēdējais datums, ka tas ir jāizdara? Pēc likuma pēdējais datums ir 1. Decembris, bet, protams, ka pirmais sniegs šodien parādīsies uz zemes daudz vietu vidzemē, jo oktobrī jau sniga vidzemē, īpaši Alūksnes pusē, bet šoreiz veidosies arī sniega kartiņa. Un uzreiz gribu arī parādīt karti, kurā ir redzama prognozētā sniega kārta šovakar. Tātad vidzemes, ziemeļa austrumi, Alūksnes apes puse, kā arī Latgales austrumi, kur arī vēl vakarā sāks snigt un veidosies 1 līdz 4 Alūksnes pusē, varbūt vietām ap 5 centimetriem bieza sniega kārtiņa. Pārējā Latvijā gan jārēķinās tāpat ar apledojumu, jo gaisa temperatūra vakarpusē, kad vējš norims un debesis noskaidrosies, pazemināsies ļoti strauji. Un rīt no rīta, otrdienas rītā, gaidāms arī lielākais sals, kāds šodien Latvijā bijis, tāds pirmkārt visu valsti aptverošs, jo temperatūra, ja neskaita pašu piekrasti, tad būs pazeminājusies otrdienas rītā līdz -1, -5 grādiem, bet lokāli vidzemē termometra stabiņš var noslīdēt līdz pat -6, -7 grādiem. Un tad sekos otrdiena, kas būs gaišākā un saulainākā šīs nedēļas diena. Rīts visā Latvijā būs saulains, mierīgs, ar lēnu vēju, bet nu dzestrs. Dienas gaitā no rietumiem atkal debesis sāks apmākties, un tad naktī uz trešdienu būs nākamais mēģinājums Latvijā izveidoties sniega sagai. Un atkal prognozes rāda, ka tie būs valsts austrumi, šoreiz gan plašāki, nevis galējie austrumi, Alūksne, Balva, Rēzekne, bet jau tikpat kā visa vidzeme, daudz vieta arī Latgalē, sniega kārtiņa naktī uz trešdienu veidosies. Bet tā atšķirība tā, ka trešdienas naktī sniega mākoņus radīs pie mums ieplūstošas siltas gaismasas. Līdz ar to nokrišņu zonas sākumā snigs, bet nakts gaitā sniegs pāries slapdraņķī, temperatūra paaugstināsies virs nulles, un trešdienas gaitā jau sniegs nokusīs. Līdz ar to trešdienas rīts, kad satiksim atkal tādu intensīvāku kļūst, ir jārēķinās autovadītājiem, ka ceļi būs apledojuši vietām vidzemē un Latgalē arī ar sniegu. Bet nedēļas otrajā pusē pie mums atgriezīsies jau šodien ierastās Atlantijas okeāna siltās gaismasas, un nedēļas otrajā daļā pēcpusdienās temperatūra lielākoties būs 4 līdz 9 grādu robežās. Dažās dienās izskatās sestdiena varētu būt siltāka, kad vietām galvenokārt Kurzemē līdz 10-11 grādiem. Tā ka šāds īslaicīgs augstuma uznāciens, bet par tām ziemas riepām runājot, nu, vajadzētu mainīt tās un aprīkot automašīnas ar ziemas riepām, jo šādi īslaicīgi ziemas uzbrukumi kļūs arvien biežāk. Mēs tomēr esam jau novembrī, un lai arī kopumā prognozes joprojām rāda, ka gan novembris, gan pēc tam arī decembris būs siltāka par klimatisko normu, tādus īslaicīgus ziemas uznācienus un arvien vairāk tomēr sniega arī šādos ziemas īsos uzbrukumos ir jāgaida. Novembra pirmā nedēļa ir bijusi pat 3 grādus siltāka par klimatisko normu. Tas nozīmē, ka pagājušajā nedēļā laikapstākļi faktiski bija tādi, kā pienāktos oktobra vidu, oktobra sākumā. Nu, ilgstoši jau tā nevar turpināties. Ik pa laikam augstums būs. Piemēram, šī arktiskā gaismas, kas pie mums šodien ienāk uz īsu brītiņu, Somijas ziemeļos šorīt ir nesusi -10, -15 grādu, Zviedrijas ziemeļos pat -22, -25 grādu. Mūsu skars tikai maza daļiņa, tāda astīta no augstuma. Pēc tam atgriezīsimies siltumā, bet ar augstumu jāreikinās. Ir tikai pats sezonas sākums.